pirms tam trīs gadus stāvēja plakāts, ka šeit būs olimpiskās sacīkstes, tad tagad plakāts bija nomainīts, bija uzlikts, ka vietējā vara ir nolēmusi šo trasu atjaunot starptautiskām sacensībām. Nekāda olimpisko riņķu vairs, nekā. Trasas augstdaļa noārdīta, palikusi pēdējā virāža. Nu, pēc tam arī nāca šis paziņojums, ka Cortīnā spēles nebūs. 2026. gadā tieši Cortīnā Dampeco bija jānotiek olimpisko spēļu Rennes sporta veidiem. Kandidējot uz nākamo ziemas olimpisko spēļu organizēšanu, Itālija pārspēja Zviedrijas un Latvijas kopīgo pieteikumu. Mēs visu laiku esam ļoti ciešā saikumā gan ar Starptautisko olimpisko komiteju, gan ar Milānas Cortīnas orkomiteju. Šajā gadījumā varbūt atturēšos komentēt Itālijas vietā šos jautājumus, ja tā kā ir iespēja uzdot šos jautājumus tieši Itālijas orkomiteju. Jau gadu starp Zviedrijas un Latvijas olimpiskajām komitejām norisinās sarunas par kopīgu kandidēšanu uz 2030. Gada ziemas olimpisko spēļu rīkošanu. Izglītības ministrija norāda, ka Siguldas trases rekonstrukcija izmaksās 58 miljonus eiro. Šobrīd vēl šajā stādijā neviens no Latvijas puses nav griezies nevienā no starptautiskajām federācijām, attiecīgi lūdzot abu federāciju ekspertīzi šajā jautājumā. Tā kā es būtu ļoti uzmanīgs šobrīd vēl ar vismaz šādas summas nominēšanā. Nomāt to infrastruktūru un tādu būtisku cenu, tas arī būtu veids, kāda veida arī valsts varētu atgriezt daļēji tos ieguldījumus. No tiem 58, nezinu, kaut vai 10-20% atgriežu nomas veida, tas ir tikai ok. Protams, tā investīcija ir pietiekami liela, lai to trasi rekonstruētu, bet arī pašā laikā jau ir jāskatās uz otru pusi, ka tas ir pasaules, nu, teiksim, top 2 lielākais pasākums, kāds ir, un tas nav tīrs tāds sporta pasākums. Es uz to redzu daudz plašāk, un tāpēc arī mums ir sarunas tālāk ar Zviedriem, ka iespējams, kad Sigulda ir viena vieta, kur varētu notikt sacensības, bet tikpat labi mēs turpinām sarunas par to, ka arī kāds no sporta veidiem varētu notikt Rīgā, un tā jau ir cita. Tas ir papildinājums, un mēs noteikti, ja šis process ies uz priekšu, mēs par to turpināsim runāt. Jā, šoreiz Latvijas puse grib rīkot ne tikai Rennes sporta veidu sadaļu, bet šortrek un hokeju uzņemt Rīgā. Tas diezgan loģiska ideja. Ja mēs piedalāmies tādu būtisku pasaules līmeņu pasākumu organizēšanu, kāpēc nedaudz vairāk no tiem svētkiem nepasmelties Latvijas kontekstā. Kāpēc, lai arī tīpaši hokejs, kas ir tāda mums tautas asinīs, kāpēc, lai nepamēģinātu arī hokeju piesaistīt šajien. Es domāju, ka tas ir mūsu ambīcijas, var viņu sabojāt. Jo mēs tagad sākam leķies drusku ar Siguldu, jo turpat tās blakas ir Hunderfossen strasse, Lielehammer strasse, kas ir daudz stūlāk Stokholmā. Es pat brīnos, kāpēc viņi nav piedāvājuši. Tā ir spekulācija. Ar Zviedriem ļoti konkrēti mēs dzirdot šo Latvijā, kad, nu, tāda, es pat teiktu, tā ir bauma palaista, kad mēs ar kaut ko riskējam. Pirms pusotras nedēļas mums bija Eiropas Olimpisko komiteja asamblejas Turcijā. Mēs šo baumu palūdzām nokomentēt, kur bija ļoti skaidra atbilde, ka tā ir bauma. Viņa šobrīd ne ar vienu papildus nerunā. Tā kā, nu, tie, kas nodarbojas ar baumām, nu, tad, lai viņi nodarbojas ar baumām. Mums ir konkrēts tieši sarunas ar Zviedrijas olimpisko komiteju. Viņa nebija tāda kā lai pasaka pareizi, ne jā, ne ne, bet viņa to veselīgi uztvera un informēja, ka viņa ar valdības līmeni arī šo jautājumu apspriedīs. Ja? Bet tas ir loģisks Latvijas puses sadarbības piedāvājums uz Zviedrijas puses aicinājumu sadarboties. Tagad galvenais sagaidīt 31. oktobri, kad Zviedrijas valdība pieņems galīgo lēmumu kandidēt vai nekandidēt uz 2030. Gada ziemas olimpisko spēļu rīkošanu. Ja iznākums būs pozitīvs, sāksies īstais darbs.